Labrīt un sveicu jūs šajā ceturtdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par sakamvārdiem 29. nodaļu. Šodien no 12. panta. Ja valdnieks ieklausās melu runās, visi viņa kalpi top ļaundari. Sūrdienas un varmāk, abi līdzās, acu gaismu, abiem dod kungs. Ja ķēniņš tiesā nabagos taisnīgi, viņa tronas stiprus mūžam. Rīkst un rājens nes gudrību, izlucis bērns mātei par kalnu. Ja valdnieks ir netaisnis un ieklausās melu runas, tad arī viņa kalpa un tie, kas līdzi viņa strādā, parast arī top ļaundari. Ir ļoti svarīgi, kad valdnieks un netik vien valdnieks, bet visi izvairās no melu runām un prot atzīt savu patiesību, atšķirt savu patiesību un nepatiesību. Un tas ir, kur mums tieši ir vajadzīga šī Dieva gudrība, kur mēs smelamies katru dienu, kur mēs mācamies. Dieva vārds dod mums vadlīniju, lai mēs varam atšķirt starp to, kas ir paties un kas nav paties. Nākšais pants ir ļoti interesants. Sūrdienas un varmāk abi līdzās. Acu gaismu abiem dod kungs. Redziet, vai cilvēks atzīst Dievu vai neatzīst Dievu. Viņa dzīve ir pilnīgi atkarīga no viņa. Acu gaismu, to dvašu, ko mēs elpojam, viss nāk no Dieva. Dievs gādā pa taisniem un netaisnājiem. Bet savā laikā tie, kas nav pieņemuši Jēzu, atradīsies galīgā tumsā. Bet tie, kas ir dzīvojuši Jēzu un dzīvos mūžīgā gaismā. Bet šajā dzīvē viss, kas mums ir, vai mēs to apzināmies vai neapzināmies, tas viss nāk no Dieva. Un viss notiek ar viņa ziņu un ar viņa atļauj. Bet agrāk vai vēlāk būs norēķināšanās. Ja ķēniņš tiesā nabagos taisnīgi, viņa tronis stiprs mūžam. Ja ķēniņš ir taisnas, ja valdība ir taisna, tad viņa valdības krēslas ir stiprs. Rīkst un rājens nes gudrību, izlots bērns mātei par kaunu. Ir ļoti svarīgi bērns audzināt, disciplinēt, ierobežot, lai viņi izaug par godīgiem un kārtīgiem bērniem. Bērns, kas nekad nesaņēma disciplīnu, nekad nedabo aizrādienu, aizrādījums nekad netiek pārmācīts, izlutīs un nekam nederēs. Izlūksimies tagad Dieva svētību pār šo jauno dienu. Dargais un mīļais debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna. Paldies, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Mēs mīlam Tevi, Kungs, un mūsu vēlēšanās ir Tevi godināt gan vārdos, gan darbos. Ar visu savu dzīvi. Mēs vēlamies, Kungs, būt Tev patīkam. Mēs vēlamies arī būt gudri, un tādēļ mēs smelamies Tavā vārdā. Mēs pateicamies arī, ka ik viens, kas piesauc Tā Kunga vārdu, tiks izglābts. Mēs pateicamies, ka Tava žēlistība, Kungs, sedz visu mūsu grēkus, vienalga, cik lieli tie ir bijuši. Tu mums piedod, Tu šķīsti un atjauno mūsu. Paldies par to. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti, ļoti mīli. Mēs aizlūdzam par mūsu valdību, par valdniekiem. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu dod viņiem, lai viņi taisni valdi, lai viņi ir godīgi, lai viņi neuzklausa melu runas, bet turās pie patiesības, lai viņi atzīst patiesību un patiesība dar viņas brīvas. Mēs lūdzam par tautu, palīdz mums kā tautai darīt to, kas ir pareizi. Mēs aizlūdzam debes Tēvs par slimājiem, par ikatru, kam ir kāda vajadzība, par bēdīgiem, nomāktiem. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, esi žēlīgs. Uzliet savu roku, dziedin, stiprin, mierin un palīdz. Esi tiem, kas ir atvedījušies no mīļiem un dārgiem cilvēkiem pēdējā laikā, kam sirds vēl sāp, dāvā savu mieru, kas ir augstās par mūsu cilvēku prātu un saprašanu. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, pa kādu, kas Tev vēl nepazīst, mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev, mikstin sirds, kas ir sacietināts, un Kungs dāvā savu garu. Paldies, ka Tu dod mums viss, kas mums ir vajadzīgs. Tu apmierini katru mūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu Kungā. Un apvienojot visu mūsu lūkšanu šorīt, mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien.
Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.